Tad, kad tika veidota šī izstāde, Astrīda un Linda man piedāvāja, vai es arī vēlētos nedaudz iesaistīties izstādē. Un, ja jūs augšā redzējāt, tad tornītī bija iespēja apmeklētājiem atstāt savus stāstus par to, kas viņu bērnībā vai varbūt vēl joprojām dzīvo ūdenstilpju dibenos. Vai no vecāku stāstiem, vai varbūt kas interesants ir piedzīvots. Un tad atbildes tika iegūtas. Par to mēs ļoti priecājamies. Arī sociālajos tīklos tika veidots uzsaukums piedalīties. Kopā ieguvām aptuveni 40 atbildes, kas man šķiet ir tīri pieklājīgs skaits. Un tad es pastāstīšu, kā mums ar viņām gāja. Bet pirms ķerties pie mūsdienām, es meklēju periodikā par to, kādas urbānās leģendas iespējams ir bijušas preses materiālos laika gaitā atrastas. Un viena no interesantākajām 1938. gadā jaunākajās ziņās ir tapis raksts Nezvēri mūsu ūdeņos. Un, tur stāsta, ka Rīgas vēstures arhīvos ir atrasts raksts, kurā acu liecinieku parakstiem ir apstiprināts, ka 1679. gadā Daugavas zvejnieki ir izvilkuši neredzētu dzīvnieku. Tam ir bijušas 3 galvas. Viena atgādinājusi puķi, otra sievietes galvu un trešā zirga galvu. Nezvēram bija zivs ķermenis ar platu asti un 2 resnas putna kājas ar ērglim līdzīgiem asiem nagiem. No vienas mutes izšāvusies krustam līdzīga mēle. Nezvērs pat ievietots sprostā un izstādīts apskatēji daudz parģējoši pasaules galu. Šis žurnālists Ludvigs P. arī turpina, kā Donavā noķerts sams, atrasts tur arī zēna galvaskauss, un cits sams norījis pūdeli. Bet savukārt vēl cita kuņģī atrasta cilvēka galva un labā roka ar 2 zelta gradzeniem. Bet, ja runā par to Daugavas briesmoni, to pirmo, tad Leidenā Holandē pat esot bijis izdots buklets, kur šis dzīvnieks ir bijis uzzīmēts, un tur bijis aprakstīts viss, kas ar viņu noticis. Man neizdevās atrast ziņas par šo bukletu nekādas, bet jā, Ludvigs ir bijis tik ieinteresēts šajā tēmā, ka viņš pēc tam zvejniecības mēnešu rakstam ir iesniedzis šo pašu rakstu un vēl dažādiem citiem izdevumiem. Tā kā, jā, viņam ražīgs tas raksts bijis. Jāsaka gan. Viņš raksta arī par dažādiem citiem ūdens briesmoņiem, kas ir redzēti, kādi stāsti ir bijuši, milzu zivis, ūdeņu čūskas, Lohnes ezera briesmonis pat kaut kur tepat piekrastē ir redzēts. Bet viņš arī izskaidro, ka lielākoties tie visi ir māņi. Jo, jā, var būt netipiski lieli sami un lielas līdeks un tās milzu čūskas, kas iespējams ir redzētas jūras krastā, bieži vien ir delfīni. Jo, kad viņi peld, tad viņi peldot tā rindiņā un lecot viens pēc otra ārā, un tad izskatoties, ka milza čūska kustās pa ūdeni. Viņš nomierina latviešu lasītājus, ka milza šādi nezvēri diez vai pie mums vēl kādreiz ieradīsies. Bet, un vēl ko atzīmēja šis žurnālists, ka lielākoties nav skaidrs, kas ir pirmavots. Kāds ir kādam stāstījis, kāds izpaziņa redzējis, caur 7 citiem stāstījumiem. Šie briesmoņi ir nonākuši līdz saviem klausītājiem, tā kā visticamāk tās ir kādas urbānās leģendas, kam nav ne gala, ne malas. Bet kā ir šobrīd ar šīm urbānajām leģendām un kādiem milzu dzīvniekiem? Tūlīt noskaidrosim, var tālāk paslēgt. Jā, ja jūs bijāt izstādē augšā, tad tur tornītī varēja atbildēt uz 2 jautājumiem. Par to, kādas leģendas ir nostātas un kādas sajūtas rada ūdenstilpes. Un tad, kad es domāju, kā to tā noformulēt, lai cilvēki arī atsaukto šiem aicinājumiem, es saprotu, ka man laikam ir jādalās ar kaut kādu savu pieredzi, jo vienkārši pastāstīt, ko jūs zinat, nezinu, vai atsauksies. Un tad es domāju par savu bērnību, un es sapratu, ka man bērnībā akā dzīvoja velns. Tāpēc tur nevarēja iet, bet vispār man aizdomas, ka mums tas velns kaut kur dzīvo, jo tik daudz ko nevarēja darīt, ka velns atnāks. Kā es nevarēju šūpot zem galda. Pērkons, ja bija dievs ar velnu strīdējās. Pliks nevar stāvēt Jāņu naktī vārtu starpā, arī velnu redzēs. Tā kā ļoti tas velns tur mums tā ģimenē tāds klātesošs bija.
es neesmu augusi ūdenstilpju krastā, līdz ar to man nav pieredzes, ka es nedrīkst iet kaut kur peldēties vai līst iekšā, jo tādas stāsti vienkārši nebija nepieciešami. Mums ūdens nebija tūmā. Bet vecmamma stāstīja no savām bērnības atmiņām, ka viņa nekad nevarējusi saprast, kāpēc tad, kad tikko piedzimst kāds mājelops, piemēram, teliņš, viņš ir pilnīgi slapšs. Tad, kad mamma beidzot pasauc apskatīties jaunāko saimes locekli. Un tad viņas mamma vienmēr stāstījusi, ka tas ir tāpēc, ka tas teliņš tikko izvilks no dīķa. Turpat pie piemājas dīķī viņš gulējis, un mamma atnākusi un ievilkusi kūtī. Un ka viņš tāpēc ir tāds slapšs, un tas ļoti labi sasaucas ar latviešu folkloras materiāliem. Par to, kur rodams bērns, kur viņu var noķert, kur viņu var dabūt, jo bieži vien tas ir tas ūdens, no kurienes izvelk dēlu vai meitu, un arī bērni tiek saukti dažādos citos vārdos par zuti vai par līdeciņu, ko tad šī māte vai kāda sieviete, kas ir palīdzējusi dzemdībās, tad ir turpat arī noķērusi pie pirtiņas. Jā, šādi es mēģināju uzvedināt cilvēkus, atbildēt uz stāstiem, uz jautājumiem. Un atbildes tika vāktas, jā, tātad pat augšā izstādē. Tad Raņa Aspazīst mājas, bet Vasarnīcas Facebook lapā, kur arī bija konkurss, lai iegūtu balvas interesantākajām atbildēm. Tas es saprotu, ka ir nokārtots, viss ir skaisti. Un arī saviem draugiem es to cītīgi uzspiedu. Obligātu piedalīšanos šajā anketā. Jā, un kopumā tika iegūtas aptuveni 40 atbildes un ļoti daudz bērnu zīmējumu tepat no Vasarnīcas augšas. Tos arī varēs redzēt pa ceļam. Labi, ejam tālāk. Izskatot šos stāstus, es mēģināju viņus sadalīt tādās kā grupās par galvenajiem varoņiem, kas tad šajos stāstos funkcionē, kas dzīvo vēl joprojām cilvēku apziņā, bērnībā lielākoties, upēs un ezeros un dīķos un akās, un varēja izdalīt tādas kā 3 grupas. Pirmā ir mitoloģiskie tēli un dažādi radījumi. Otrie ir neīsti, bet to es pastāstīšu, kāpēc tas tomēr ir iekavās, un tad pēdējā bija dažādi īsti notikumi, kas ir vienkārši palikuši atmiņā un radījuši iespējams psiholoģiskas traumas tieši tā. Tālāk. Mitoloģiski tēli un radījumi, kas dzīvo ezeros. Tās būs raganas, burbuļmātes, bubas, ūdensvīri, vēlni, visa veida briesmoņi, kas var iznākt un ieraut aiz kājas bērnu, kas viens pats lien pie ūdens. Un Jolanta Stauga rakstā par kādu mūsdienās populāru bērnu folkloras materiālu pievēršas tieši baidīšanas stāstiem, kā bērnībā bērni tiek atturēti no dažādām darbībām. Un apkopojot 100 respondentu atbildes, viņa atzīst, ka visbiežāk ir baidīšanas stāsti ar mitoloģiskiem tēliem, tieši, lai atturētu bērns no došanās pie ūdens vai akas. Jebkāda cita baidīšana ir daudz mazāk, bet tieši ūdens ir tas, kur no kā bērns ir ļoti jāsargā. Šajos stāstos ir bieži atsauc uz kādu citu stāstītāju, kas ir vecāks. Tas ir vecākais brālis vai māsa vai tētis vai vecvecāki. Un bieži parādās arī marķieri, laika marķieri, ka tā ir bērnība, kad biju mazs, mūs kā bērnus. No 36 stāstiem 20 stāstos ir tieši pieminēts vārds, ka bērnībā tas ir stāstīts. Varbūt var arī tālāk paslēgt, es domāju. Jā. Bet šie visi dažādie tēli, raganas, vēlnis, puras, ūdensveči. Tas principā ir viens un tas pats ūdensgars, kas var ieraut ūdenī un akā, un tas nāk no folkloras, un ir ļoti daudz ticējumu par šo tēlu. Daudz dažādu vārdu latviešu tautas ticējumos. Tas ir bubulis, depis, bāba, ūdensgars, būzelis, un visi viņi rauj iekšā, ja bērns viens pats iet. Un funkcija ir viena. Bērnam bīstamās vietas personificē pieaugušo radītais baideklis, lai bērns tās neapmeklētu un nenodarītu sev pāri. Interesanti, ka vienā no tiem stāstiem arī bija apraksts, ka tam bubulim ir gara bārda un tādi mati.
Un arī Jolanta Stauga tajā savā rakstā norāda, ka tas iespējams ir bērnu grāmatu ietekmē. Jo, piemēram, Dzidras Rinklos Zemezares grāmata Zīvis kokā man bērnībā arī tāda bija. Es viņu nevarēju atvērt vaļā. Tur tas ūdensvedis bija tik baiss, man likās, man viņš uzbruks, ja skatīšos. Un interesanti, ka dažās anketās un manās bērnības atmiņās, man liekas, tālāk var paslēgt, ir rakstīts, ka labi, šo nevajadzēja nekas. Kā akās dzīvo velns, bet, ja ielūkojas ticējumos, tad šāds variants ir neiespējams, jo velns neiet tūm mākai. Tā kā no kurienes tas interesanti arī radies. Cits mitoloģisks, mītisks tēls, kas minēts anketās, man liekas, kādas reizes 7 bija Lohnesa ezera briesmonis. Pat zīmējumos tas bija. Un, kas, manuprāt, ir veicinājuši šo Lohnesa ezera briesmoņu kultu, noteikti varētu būt multfilma, ko es skatījos savā bērnībā, un vēl pirms manis skatījos, un pēc manis arī noteikti, kas ir 1991. gadā izdota, un šī jaukā multnīte par Nesu un Nesiju, ko, man liekas, mēs pat bērndārzā skatījāmies. Bet vispār ziņas par šo briesmoni nāk jau no ļoti seniem laikiem, jau 7. gadsimtā Svētā Kolumba biogrāfijā rakstīts, kā nezvērs tieši Lohnesa ezera briesmonī uzbruka peldētājiem. Un tad Svētais Kolumbs ir pateicis, lūdzu, nedariet tā, un tas briesmonis ir devies atpakaļ jūrā. Bet 1933. gadā tika izbūvēta jauna šoseja gar šo ezeru. Līdz ar to ezers kļuva skatītājiem, cilvēkiem daudz labāk redzams un pieejams. Un tad sākās jauns turisma vilnis, un atkal pieauga interesi par šo Lohnesa ezera briesmoni. Un uz turien tika aizsūtīts lielo medījamo dzīvnieku mednieks Marmadūks Veslers, un viņam tika dots uzdevums atrast šo Lohnesa ezera briesmoni. Un viņš pēc brīža nāca klajā ar paziņojumu, ka viņš ir atradis pēdas. Un visi ticēja, tiešām tās pēdas bija nofotografētas un viss kārtībā. Un tad pēc neilga laika Daily Mail publicēja informāciju, ka šīs pēdas bija uztaisītas ar lietussargu un pelnu trauku. Piekraste bija ar butaforijām noklāta, tāpēc nekas neizdevies. Bet nekas gadu vēlāk Roberts Kennets Vilsons, kurš bija vienkārši ārsts, bija devies ceļojumā uz Lohnesa ezeru un bija nofotografējis. Ak, tu neraža. Pēc neilga laika atkal Daily Mail publicēja, ka tas ir falsificējums, ka tā ir vienkārši zemūdene ar trubu galā. Bet neskatoties to, Lohnesa ezera briesmonis gadā dod 80 miljonus ASV dolāru turisma dēļ Skotijas budžetam. Tā kā varbūt mums arī ir vērts kādā ezerā uztaisīt pēdas un uzaicināt fotogrāfus. Bet ezers ir daudz reižu šobrīd pārmeklēts ar dažādām tehnoloģijām un nekas tur nav atrasts. Iespējams, tas ir bijis vienkārši kāda liela zivs, kāds liels zutis, kas ir pārbiedējis kādreiz un Svētajam Kolumbam paklausījis un neēdis nabaga zvejnieku. Tad neīsti radījumi, neīsti iekvās, jo ļoti daudz stāstu par milzu samiem, līdekām, ūdenčūskām un augiem, kas peldētāji var ieraut un apēst. Tie tikai šķietami ir īsti, neīsti, grūti noformulēt. Taču nezinu, vai tiešām kādas lielas līde, kas rada draudu peldētājiem, tās gan vairāk ir vecāku vai pašu respondentu hiperbolizētas bailes vai atmiņas par kādiem stāstiem, kas ir kaut kur dzirdēti vai lasīti. Interesanti, ka visbiežāk tie ir tieši sami, lai gan latviešu folklorā, piemēram, sams ir ļoti maz izmantota zivs, viņa principā nekur netiek pieminēta. Un bija, man liekas, dažas teikas, kur tas sams bija minēts, bet viņš ir tikai kā citu zivju ienaidnieks. Tā kā sams ir ļaunākais latviešu folklorā no zivīm, kas mums ir. Savukārt līdekas, tām latviešu folklorā nav tik viennozīmīgs tāds negatīvais skats, jo tas tomēr ir arī jauna meita un arī māšu simbols, un viņām ir gan tas
radošais, gan arī ārdošais spēks. Jā, ļoti bieži tiešām vairāk stāsti, ka peldoties pa ezeru iekodīs līdeka vai sams, kas ar savām mūsām kutinās pēdas, un tāpēc nepatīk cilvēkiem kāpt ūdenī. Jā, interesants bija par šiem, kā augsts arī ir kāds, kurš var uzbrukt un apēst. Tas bija man viens radniecis atmiņās, ka purva augsts apēdīs un paliks pār tikai kauliņi. Labi, var tālāk. Jā, bija interesants stāsts no kokneses arī tieši par šo samu, ka vecvecāki neļāva peldēties. Kas interesanti, ka koknesē vēl joprojām svin samu modināšanas svētkus. Tā kā varbūt tas ir mūsu Lohnesa briesmonis. Tālāk, lūdzu. Te vēl joprojām par tiem pašiem samiem. Šis man šķita interesanti. Ka raksta atmiņu stāstu, jā, ka tas sams tur dzīvo. Šī leģenda tika stiprināta ar tādiem paņēmieniem, kā izskapts iemērkšana krastā, lai atbaidītu samu. Un es lasu, un es tomēr tā nedaudz pilsētā augus, nevis upes krastā. Un es nesaprotu arī, kāpēc to izskapti mērc ūdenī. Taču ne jau tiešām, lai atbaidītu samu. Zvanu vectēvam. Viņš saka, nē, vienkārši, lai tas kāds uzbriest un ar izskapte varētu normāli pļaut, lai viņa tā neļodzītos. Bet leģenda ļoti pastiprinošs efekts, ka, lai atbaidītu samu, mēs tagad samērksim izskaptes Daugavā. Labi, tālāk. Es meklēju arī zudušajā Latvijā kādas fotogrāfijas, varbūt ar milzu samiem vai milzu līdekām, bet es atradu fotogrāfa Jāņa Geisterta atmiņas par to, kā viņš gribēja ienirt velna atverā Daugavā un paskatīties, kas tur apakšā, bet viņš arī sabijās no sama. Es domāju, ja jau tiešām atverā grib nirt vai tiešām sams būs, tas no kā ir jābaidās, bet nenonira. Jā, tālāk. Jā. Un tad ir jautājums, ja tiešām tie neīsti radījumi un vai šīs bailes tiešām ir tik ļoti nepamatotas. Es pieļauju domu, ka, ja es baidos no sama piemājas dīķī, tad tas ir diezgan neracionāli. Bet Daugavā rekur nesen Ikšķilē aprie zeltaino retrīveru sams. Jā. Nezinu, Ikšķiles mājaslapa bija ļoti pārliecinoša. Varbūt tas tā, jā, bet smagākais sams, kas ir izvilks Daugavā, man liekas, 2020. gadā bija 100 kilogrami. 2,45 metru garš viņš bija. Nav omulīgi, ja tāds kutina pēdas, acīm redzot. Labi, tālāk var iet. Un tad bija arī stāsti par šķietam īstiem notikumiem, kas ir atstājuši kādus psiholoģiskas pēdas, kāpēc cilvēki neiet peldēties. Jo ūdens tomēr mitoloģijā ir tā vieta, kur līdz dzimšanas un atdzimšanas brīdim peld dzīvība, tā norāda Janīna Kursīte. Tajā rodas un pazūd dzīvība, un upes arī visbiežāk gan Daugava figurē kā mirušo ceļš, pa kurām dvēseles aiztek līdz Veļu valstī. Un man šķita interesants tas pirmais stāsts, ka ir zināms, ka ezerā ir noslīcis daudz cilvēku, bet šim respondentam ir sajūta, ka viņš nevar peldēties, jo tās dvēseles ir palikušas tajā ezerā iekšā. Viņas tur ir saglabājušās. Jā, no Siksalas bija interesants. Tur pie Murmastienes stāsts Teiču dabas rezervātā, ka agrāk pops jau kristīja bērnus un tur arī noslīcināja. Un, kā bija, tā bija. Labi, tālāk. Jā, par dažādiem atveriem cilvēki, kas auguši, īstenībā cilvēki, kas auguši ūdenstilpju tūmā, ir pārsteidzoši racionāli. Bija tikai viens samastāsts, bet citiem maniem draugiem, kam es prasīju, kas ir zināms, ka viņi ir auguši pie ūdens, viņu atmiņas ir tiešām tikai par kādām reālām bailēm, kādiem atveriem vai smiltīm. Viņiem vecāki nav stāstījuši par milzu zivīnu, kas var tevi apēst. Tas ir tiešām racionāls bailes, ka tur nevar peldēties tajā vietā uzmanīgi, jo tur ir tas atvers zināms. Tālāk.
Jā, un tad stāsti un zīmējumi par pavisam aktuāliem notikumiem. Šajā vasarā, tā kā izstāde tikai vasarā arī tikai uzlikta, tad stāsti. Tad pirmā bija zemūdens Titāna katastrofa, tur, kur viņi nira pie Titānika skatīties. Un tad, jā, aizgāja bojā. Īstenībā, man liekas, bija 4 zīmējumi tieši ar šo zemūdeni Titānu. Un vēl bija viens stāsts par traģēdiju Pludmalē Cernikavā, kur šovasar aizgāja bojā 4 cilvēki strāmju rezultātā, un tas bija tāds ļoti emocionāli, tiešām emocionālām pārdomām bagāts stāsts, kā cik tomēr ūdens var ātri paņemt. Jā, un tad bija otrais jautājums, kādas sajūtas rada ūdenstilpes, un tur tiešām cilvēki, tā kā es uzdevu jautājumu, viņi arī atbildēja ļoti konkrēti, sarakstot, ka vairāk asociējas ar mītisko pasauli. Ezeriem tām atbildēm vairāk bija tāda tumša sajūta. Vienā vietā arī bija, ka ezers ir gaišs, bet ezers, viņš tāds kompakts un tumšs, vismaz pēc cilvēku atbildēm šķita. Jā, neamalīgs sajūts, jo tas nevar redzēt ezera dibenu. Tālāk. Savukārt upes, dinamiskas, tīras, straujas, tieši tā kā arī iedomājamies upes. Fantastisks zīmējums, ja nevar izlasīt, tā ir dzivs vārdā sardele, kuru es nenoķēru, bet viņa norāvās. Tā gan jau dzīvo kādā upē. Tālāk. Par jūru bija visvairāk īstenībā šo raksturojumu. Jūra tieši kā spēka vieta, arī biedējoši, bet tas bija vairāk par zemūdens pasauli, ka tu nevari zināt, viņi ir tik lieli, tu nezini, kas kurā vietā var būt. Bet jā, jūra kā nomierinošā spēka vieta, izklaides vieta, arī peldēšana pārgājieni. Tālāk. Un tad es apskatījos emocionālo valenci vārdiem. Emocionāla valence ir tas, kādas emocijas mums izraisa konkrēts vārds. Tās var būt pozitīvas emocijas, tā pilnīgi zemapziņas līmenī pozitīvas, negatīvas vai neitrāls. Piemēram, ja ir vārds skaists, tas ir skaidrs, ka tas ir kaut kas pozitīvs, bet tur, labi, slikts ir loģiski, ka tas ir vārds slikts. Bet es apskatījos šos īpašības vārdus, ar kādām bija raksturots tās ūdenstilpes. Un interesanti, ka visvairāk pozitīvā vārda bija jūrai. Savukārt, jā, ezeriem visvairāk bija negatīvo un neitrālo upes. Upes acīm redzot visiem patīk, atšķirībā no ezeriem. Var tālāk. Šī man šita interesanta atbilde tieši par sajūtām no ūdenstilpēm, jo es pat tā nekad nebiju aizdomājusies, ka liekas neticami, ka apakšā ir tik liels tukšums. Tā peldēšanas sajūta. Pilnīgi peldēšanas sajūta salīdzināt ar lidošanas sajūtu. Tālāk arī viena. Bet starp visiem šiem šausmu un kapeņu stāstiņiem par milzu zivīm, kas var apēst, bija arī stāsti par patīkamu pieredzi. Tiešām tādi gaiši, saulaini stāsti, gaišas atmiņas, kur šīs ūdenstilpes ir parādīts tādas kā radīšanas vieta, kā vieta, kur saplūst ar ūdeni, kur gūt iedvesmu. Jā, tā es pat ieskāvos dabā, īpaši ūdenī reizēm esot monstrs, maģiska būtne vai dārgumu meklētājs. Jā, un te arī vēl viena dāma raksta, ka viņa laikam vispār ir nāra, jo viņa ir augusi ūdens pasaulē. Un ka viņas visiem pārējiem radiem un vīriem ir jāsamierinās, ka visu viņas dzimtas sievietes ir nāras. Viņas saplūst ar ūdeni, viņas pazīst ar ūdeni, viņas nebaidās no ūdens. Un tas atkal ir tas, ko es minēju iepriekš, ka tas, kas ir audzis pie ūdens, tas to ūdeni izjūt kā daļu no sevis. Tāpēc, ka ūdens ir ikdiena. Un vēl viena no atbildēm bija, mēs katrs tur, kur piedzimstam, esam iekodēti tuvākajās ūdenstilpēs, tādēļ mūs katru velk uz vietām, kur mēs esam uzauguši un piedzimuši, un šīs nāras, acīm redzot, netiek prom no saviem ūdeņiem. Jā, paldies par uzmanību!